Jēkabpils pilsētas pašvaldība pieņēma lēmumu par grozījumiem domes saistošajos noteikumos par nekustamā īpašuma nodokļa normu piemērošanu Jēkabpils pilsētas administratīvajā teritorijā. Pašvaldība ir tiesības noteikt nekustamā īpašuma nodokļa likmi no 0,2 līdz 3% no nekustamā īpašuma kadastrālās vērtības. Doma apstiprināja 14. jūlijā saistošos noteikumus grozījumus par nekustamā īpašuma nodokli, kur paredz, ka sadalā šī nekustamā īpašuma nodokļa likmi no 0,2 līdz 0,6% dzīvojamās telpās, kurās paši īpašnieki ir deklarēti. Tajās dzīvojamās telpās, kur īpašnieks nav deklarējis savu dzīvesveidu, tad ir nekustamā īpašuma nodokļa likme 1,5%. Nekustamā īpašuma nodokļa likmi piemēros fizisku personu īpašumā esošajiem dzīvokļiem un koplietojamām telpām, viena dzīvokļa mājām, kā arī divu vai vairāku dzīvokļu mājām. Ja īpašam ir paredzēti dzīvošanai un tajos netiek veikta saimnieciskā darbība, un ja līdz šī gada beigām dzīvesvieta ir deklarēta vismaz vienai personai, tad nekustamā īpašuma nodokļa likmi 0,2% apmērā piemēros īpašumam, kura kadastrālā vērtība nepārsniedz 56 915 eiro. 0,4% nodokļa likmi piemēros īpašumam, kura kadastrālā vērtība ir no 56 915 eiro līdz 106 715 eiro. 0,6% nodokļa likmi piemēros īpašumiem, kuru kadastrālā vērtība pārsniedz 106 715 eiro. Īpašumiem, kuros līdz šī gada beigām nav deklarēta dzīvesvieta nevienai personai, piemēros nekustamā īpašuma nodokļa likmi 1,5% apmērā no īpašuma kadastrālās vērtības. Tas ir tas regulējums, par ko diskutēja arī krīzes apstākļos, kad faktiski nebūtu jāpliek darba spēka nodokļi, bet būtu jāpliek īpašums. Teiksim, ja tu esi pārticīgs, ja tu vari nodrošināt, ja tu vari nopirkt lielāku īpašumu, tad tu par to arī maksā lielākus nodokļus. Jēkabpils pilsētas pašvaldība paredz, ka veicot grozījumus nekustamā īpašuma nodokļa piemērošanā, nākamajā gadā pašvaldības budžets pieaugs par 35 000 eiro. Ja fiziskai personai pieder tikai viens īpašums, kurā ir deklarēta dzīvesvieta, tad nekustamā īpašuma nodokļa likme ir samazināta. Personām ar diviem vai vairāk īpašumiem ir jāizvēlas, kur deklarēt savu dzīvesvietu, tādējādi izvēloties, par kuru īpašumu maksāt mazāku nekustamā īpašuma nodokli. Jēkabpils pilsētas pašvaldība aicina cilvēkus deklarēt dzīvesvietu savos dzīvokļos vai mājās, lai samazinātu nekustamā īpašuma nodokļa likmi. Nekustamā īpašuma nodokļa aprēķināšanu un maksājumu paziņojumu nosūtīšanu veic Jēkabpils pilsētas pašvaldības finanšu ekonomikas nodaļa. Zane Pārpuce, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.